Jūris Kukainis, Edgars Deksnis un Edgars Kamšteins. Spēles komisārs Agnis Kukainis. Un tagad mūsu visus piecelties. Uzsākus ļoti veiksmīgu sezonu, atrodās augstā vietā tabulā, ar ko tas būtu skaidrojams? Es nezinu, varbūt to sezonu mēs iesākām tā bišķiņ tā kā pa viļņiem, ja? Bet katrā ziņā uzvaras ir, dažas uzvaras no tām bija varbūt veiksmīgas, ar laimīgām veigām priekš mums, ja? Bet katrā ziņā varam spēlēt labāk un esam priecīgi par to, ko esam dabūjuši to brīdi. Turpretī LU ir ļoti zema šobrīd tabulā. Vai tas nebaida šai spēlē lielā favorīta loma? Man tas personīgi nebaida. Es domāju, ka čaļi noskaņojušies. Ja? Teiksim, tās apakšējā gala komandas nosacīt ir daudz maz viena līmeņa, tā kā jebkurā spēlē varbūt kaut kādu pārsteigumu, un es ceru, ka šodien nekādu pārsteigumu nebūs. Kā komandā ir iejūties Latvijā visiem zināmais Andrijus Mažutis? Andrijus ieties ir labi, maza mikrotraumiņa dotajā brīdī viņam ir, ja, bet katrā ziņā es viņu pats zinu, kā viņš var spēlēt, kā viņš ar savā komandu, ar savām emocijām, ar savu raksturu, tā kā viņš ļoti komandē palīdz. ALU ir diezgan liela lazareta, runājot par traumām. Kā jums ar spēlētājiem? Nu, pagaidām nav un cer arī, ka nebūs. Un ar kā domājat apspēlēt Latvijas universitāti šodien ar kādiem paņēminiem? Varbūt īpaši skrieties, viņiem neskriesimies, centīsimies uz grozu apakšu. Labi, paldies, lai izdodās spēlē. Tas bija Liepāja Drilvēta galvenais treners Ulis Helmans, bet nu pievērsīsimies spēlē. Un atlīstas vārdus lūs.
turnīra tabulā šobrīd ieņem dažādas pozīcijas. Liepāja Triobet ar 5 uzvarām 8 spēlēs atrodas 4. Vietā, kamēr Latvijas universitāte ar 3 uzvarām 6 spēlēs ir tabulā vairākas vietas zemā. Tās uzvaras nāca daudz grūtāk. Turman Fēniks uzvar izcīnīja tikai 4 punktiem. Un pret basketbola biznesa augstskola tur ir vispār tikai 1 punktu pārsvar, tik izcīnīja uzvar. Ar tāds izpildījumā viņam veiksmīgi turpinās viņa sēriju iepriekšējā spēlē pret basketbola Jelgavu ar sāku 27 punktus un realizē metiens no spēles ar 60% rezultātu tiešām ļoti augsts rādītājs. Bet uzreiz otrā galā atbild arī Artūrs Lūss attiecīs tālmetī. Sudraba medaļa Eiropas U20 čempionātā arī Latvijas universitātes sastāvā. Ir viens spēlētājs, kurš bija šajā 12-niekā Pēters Rēks, bet diemžēl šodien viņu laukumā neredzēsim, jo savainojumu dēļ viņam šī spēle ir jāizlaiž. Skaisti izspēle un Armands Ošiņš gūst 2 punktus ar sodu. Jau minēja par Pēteru Rēķi, kurš izlaiž šodien spēli, bet tas nav vienīgais zaudējums Latvijas universitātes sastāvā, jo trauma dēļ nespēlē arī Ingars Aizburs, Rihards Zēbergs, Roberts Jaunozols. 4 ļoti svarīgi nozīmīgi spēlētāji universitātes rotācijā ir izskrituši no ierindas dažādu savainojumu dēļ. Un
viņa probūtas laikā. Armands Ošiņš un Mārcis Sītols abi ir uzņēmušies līderu lomas. Armands Ošiņš ir būtībā viens no labākajiem trījos rādītājos. Latvijas universitātē izcīnītajās bumbās, pārķertajās bumbās un rezultatīvajās piespēlēs. Spēlēts tikai 3 minūtes, bet Liepājas komandai jau ir piezīme norma. Tas nozīmē, pēc katra nākamā pārkāpuma Latvijas universitāte varēs izpildīt sodmetienus. Redzam, Lauris Blauzs, Dominiek Doz apušā, veiksmīgi atklājot aizsardzībā, pārliecinoši savāds, vēl arī atlaicošo bumbu. Un vēl Liepājas komandai cīnās. Noticis laukumā, Liepāja ir kļūdījusies savā uzbrukumā, un Artūrs Lūsis Latvijas universitātē ievada bumbu spēli. Mārcis Vītols pārvar centru laukumu, Ingus Jakovičs viņu ļoti cieši sēdz, Mārcis parāda, kāda kombinācija tiks izspēlēta. Un ļoti veiksmīgi piespēle zem groza Armandam Ošiņam, un jau plus 3 Latvijas universitātē. Ošiņš ļoti veiksmīgi iesācis arī šo spēli, viņam jau 5 punkti un 3 rezultatīvas piespēles. Un minūtes pārtraukumu ir spiests prasīt Liepāja trio, bet galvenais treneris Uvis Helmanis. Kā jau pirms spēles intervijā runājām, arī Uvis neuzskata, ka viņi šobrīd būtu tādā kā līdera statusā. Abām komandām izredzes ir vienāds un visu parādīs spēle. Jā, par to, ka sastāv komplektā vieta tabulā nav galvenais rādītājs pierādījies arī vakardienu Latvijas Aldars Latvijas basketbola līgas spēlē Saldus un Saldus komandas. Nu, teiksim, nedaudz negaidīt pārspēt Barons kvartā, lai arī tie, kas vēroja spēli, noteikti arī redzēja, ka nepeldīja Saldus, tomēr nospēlēja krietni labāk kā Barons kvartā. Barons kvartāls spītīgi centās mēs no tālās distances, metien tik labi neaizgāja, nemēģināja varbūt iespēlēt zem groza, un Saldus iegūt tādu pacilātības spēles laikā, un pašās beigās to arī neadeva, lielā mērā pateicoties Mārtiņa Reķa veiksmīgajai spēlē. Interesanti, ka arī šodien Liepājas komandai nosacīt, un vajadzētu būt krietni lielākam pārsvaram groza apakšā, tomēr Lauris Blauzs ir ļoti spēcīgs centra spēlētājs. Arī Toms Leiters ir gara auguma spēlētājs, kurš ir spēlēt tiešā groza tūmā. Tas pats Renārs Magoni. Kamēr Latvijas universitātē ir garais spēlētājs, tiepri ierobežot Mārtiņš Dārķis, praktiski vienīgais izteikts garais spēlētājs. Jo, nu, Niks Saknīts tomēr vairāk spēlē tālāko grozu nekā tiešā groza tūmā. Artūrs Lūsis ir ārējās vienas spēlētājs. Un šobrīd viens no tevis nosauktējiem, Niks Saknīts, arī sēž uz soliņa, tā kā Liepāja trio, bet varētu izmantot šo savu ieroci. Un redzēsim, vai viņiem tas izdosies. Pagaidām ir mīnus 3, 12-9 par labu Latvijas universitātē. Un domāju, ka arī tas, ka Liepājas komandas galvenais treneris Uvis Helmanis ir spēlējis kā spēku uzbrucējs, kā ceturtais numurs. Arī tam vajadzētu būt kādai lomai garos pārsvarā tieši Liepājas komandā. Un Latvijas universitātē laukumā ir nācis Armands Ginters. Redzēsim, kādu laiku Armands sezonas sākumā pavadīja tikpat kā bez treniņiem, dziedējot ceļus. Tad viņš pamazām atsāka trenēties. Kā treneris teica, sezonas sākumā izskatās, ka Armands šogad vispār varētu nespēlēt, bet nu, lielā komandas lazareta piespieda. Droši vien pieņemt lēmumu, un droši vien Armands arī jūtās pietiekami labi, lai varētu spēlēt, un šobrīd Armands Ginters jau ir laukumā.
jo Normandam šī sezona universitātes sastāvā vēl nav bijis īpaši veiksmīgs spēlēs. Viņš ir diezgan daudz divās spēlēs vidēji katrā 22 minūtes, bet nu realizējis tikai 2 no 10 metieniem no 2 punktu atzīmes un tikai 1 no 9 no 3 punktu atzīmes. Kā metieni nav bijuši sekmīgi un arī nekādos citos rādītājos viņš nav izcēlies līdz šim. Bet zinot Ginteru, patiesībā jāsaka abus brāļus Ginters, viņam arī brālis Viktors Ginters. Viņiem spēle aiziet tajā brīdī, kad viņi sajūt metienu, kad viņi sajūt savu spēli un tas un tad abi Ginteri kļūst bīstami un tieši tas pats ir attiecināms arī uz Armandu. Nu, es domāju, ka viņš ieskriesies un tā spēle aiziet. Šobrīd viņam atliek Simunga, ko viņš nogādā Marcim Idolam, kurš rāda kombināciju kokas. Pats Vītols dodās caurā, spēlē Arturam Lūsim, kurš ir precīzi no pustālās distances. Palielinot pārsvaru līdz 7 punktiem, 16-9, jāspēlē nedaudz mazāk par 4 minūtēm. Laboju 5 minūtēm. Var redzēt, ka Latvijas universitāte sākus ļoti aktīvi, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Negrib pieļaut, lai Liepāja izmantot savu pārsvaru grozu tūmā. Cenšas pātrināt spēli, mēģina skriet. Nu, lielais jautājums ir tāds, vai izdosies šo tempu noturēt līdz spēles beigām. Jo, ja salīdzinam soliņu pienesumu komandas spēlē, tad visticamāk, ka Liepāja trio, bet komandai tas varētu būt daudz lielāks kā Latvijas universitātes komandai. Nu, redzam, ka arī treneris Uzs Helmans uzreiz veic mājiņu, nomainot abus garos spēlētājs laukumā sūtot Roberta Kreinam un Arnoldu Helmanu. Nu, redzēsim, kā šo garo spēlētāju iesaistīšanās spēlē un mainīs spēles ritmu. Pirmais soda metiens nav precīzs. Un Miglinieks tomēr realizē otro soda metienu. Un laiks uzbruk Latvijas universitātes spēlētājiem. Armands Ginters piespēlē Nikam Saklīgu. Viņš nekautrējās gara auguma spēlētājs būdams mēs no tālās distances. Šad un tad viņš arī šādas metienas iemet, un citreiz, ka metienas aiziet, viņš diezgan daudz tāds iemet, un šīs gan nebija precīzs, un bumba Liepājas komandai, bet pirms viņi to ievadīs spēlē, jānotiek maiņai. Uznāk laukumā Arnis Ate, laboju Artis Ate, otrs brālis Arnis spēlē viņa savsot turību komandā, tāpat kā Latvijas universitātes spēlētāja Visvaldim Bikšem brālis, Krišāns Bikš, arī spēlē viņa savsot turību basketbola komandā. Jā, nu par Niku Saknīti mēs jau minējām sākumā, ka garais spēlētājs, bet tomēr vairāk viņam patīk spēlēt tālāk no groza. Skatoties uz Latvijas universitāti, varētu teikt, ka viņiem laukumā jau ir otrais sastāvs, jo starta piecinieki gandrīz visi spēlētāji ir nomainīti. Un šobrīd jāspēlē šiem spēlētājiem, bet pret sevi soda ir nopelnīts Visvaldis Bikša, un viņš arī stājās soda metiena līnijas pirmais. Soda metiens ir precīzs. Pārsvars atkal ir 7 punkti, 17-10, un ir iespēja palākt lielāko pārsvaru šajā spēlē, kas ir 8 punkti. Un Visvaldis Bikša tieši to arī izdara. 18-10 plus 8 Latvijas universitātei. Un uzbrukumi nedaudz sagatavotāk. Un konkrētāk mērķi varam redzēt, ka treneris Uzs Helmans nav apmierināts ar šā brīža situāciju laukumā. Diezgan skārbs vārds vēl saviem sāspēles vadītājiem. Kārtējais noteikuma pārkāpums, kas dos iespēju mest vēl 2 soda metienus Latvijas universitātē. Un savu pārsvaru palielināt līdz 10 punktiem. Tas jau būs dubulta pārsvars, jo Liepāja gūst tikai 10 punktus. Latvijas universitāte ir iespēja būt 20 punktus, bet tas šajā uzbrukumā nenotiks. Vismaz pēc šiem soda metieniem tā nenotiks. Tā kā redzēsim, vai izdosies. Un izdodās tātad plus 9.
savā uzrunā, jo tas vai ļoti saka iespēlē Robertam. Krastiņam, un tas realizē pustālo vienvienu. Roberts Krastiņš tātad. Ja nebūtu realizējis šo metienu, treneris noteikti nebūtu apmēnāts, jo tomēr Armands Helmans pieņēmis ļoti labi vietu grozu būmā, prasīja būmu, bet būmu netika iespēlēt to agrozu. Redzam, ka ļoti apņēmīgi pirmo ceturtdaļu ir iesākuši vispār spēli, iesākuši Latvijas universitātes vārdāji. Tam arī varētu būt pamatot ielas, zinot Latvijas universitātes treneris, psiholoģis droši vien ir noskaņojis savu spēlētāju. Cik tad var zaudēt, un man sāksim uzvarēt, un mums jākāp uzsāk tabulā, lai nav jāatstāja visu sezonas otro daļu, kad jau to visu izlēt, un līdz tas man būtu daudz bīvāk. Uzsod metieni precīzi Arnoldam Helmanim un... Latvijas universitāte dod sauzmu. Savā uzbrukumā ir Latvijas universitāte. Mārcis Svītols ar pulku meklēkam iesnodot, bet pats smiežu postā. Un tomēr iesmiežu, un arī Mārcis Svītols parāda, ka viņš smāk spēlēt ar muguru pret grozu un ar nelielu āķu metienu. Gūst savus divus punktus, rezultāts 23-14 par labu Latvijas universitātei. Vien iespēja palielināt pārsvaru, tas gan neizdodās. Ate atrasavās bumbu, dodās pār laukumam. Iespēlē to Jakovičam, kurš uzreiz saņemot bumbu, raida to grozā. Un samas bumbu starp 27. Tagad tik liepā ir jānostrādā aizsardzībā. Un iespējams, ka pirmo ceturtdaļu pabeigs daudz sev draudzīgākā rezultāta starpībā. Treneris Ulis Helmans senš daudz mainīt sastāvu. Iespējams, ka tas ir tas jau, ko to arī minē, kad Latvijas universitāte tomēr soliņš noscīt ir īsāks. Rotācijas varbūt ir nedaudz ierobežotāks. Tad Liepājas komandas senšas ar biežām mājām uzturēt spēles tēmu. Liks Saknīts, šoreiz nevēl 3 metienu. Iespēlēja to. Mārtiņu Dariņu, bet Liepājas komanda ir ļoti labi nostrādājis aizsardzībā, tā, ka neļauj pat izmest metienu pa grozu 24 sekundes laikā un jau minūtes pārtraukums jeb Artūrs Visockis Rubenis. Jā, nu zīmīgi, ka tā bija tikai pirmā kļūda Latvijas universitātē šajā spēlē. Liepājas komandai tikmēr jau ir 5. Un šeit varam redzēt labākos momentus no spēles līdz šim, kā Artūrs Ulis realizēja pustālo metrienu, to pašu atbild arī Krastiņš. Ļoti rezultatīva spēle, vismaz Latvijas universitātes izpildījumā. Un te mēs varam pavērot, ka Ovis Helmans zīmē kombinācijas spēlētājiem. Iepriekš uzzīmēto kombināciju noslauka Ringus Jakoviča dvielīti. Varbūt varam nodot informāciju Liepājai. Vajadzētu nopirkt švammīti spēles dēlītim. Pirmajā ceturtdaļā ir atlikuši to spēlēt 91 sekunde. Ja būsim pavisam precīzi, stablo redzam, ka ir 91,2 sekundes, 23,16 par labu Latvijas universitātei. Un bumbu spēle ievadīs Liepāja trijobets vārtājs Roberts Krastiņš. Nāturs kā ierast aizraujās ar matemātikas uzdevumiem. Šķiet, ka zināms, kurš tas ieviļotākais priekšmets skolā. Matemātika ir nodarījis vienmēr dzīvē un arī basketbolā. Basketbols ir prāts spēle kādreiz. Liepājas spēlētājs Arnolds Helmans ir saņēmis piedzību uzbrukumā. To mēs redzam arī pēc viņas sejas izteiksmes, bet ļoti neveiksmīgs dribls Mārcim Ītolam. Viņš jākuši jāatbruņo, nostājās uz metiem, tas nav precīzi, to lai Robertam Krastiņam izdodās izcīnību uzbrukumu. Daudz mierīgāk Ingus Jakoviņš iesāk Liepāja trijobetu uzbrukumu.
komandas uzbrukumu tiek virzīti tieši caur Ingusu Jakoviču. Viņš arī vidēji spēlē izpild gandrīz 10 metienus. Tas ir tiešām liels rādītājs. Tas ir daudz. Jā, tas ir ļoti daudz. Un tas jau spēlētājs ir labs un noteikti arī viens no vadošajiem komandā, bet nu, šobrīd spēlēt līdzīgi, kā mēs jau vakardien runājām, ir konkrēts pārsvars, ir auguma pārsvars Liepājas komandai grozu tūmā. Nu, šobrīd tas netiek izmantots. Jāpēc samazinājis rezultāts ar 6 punktiem. Tagad iemēt arī savu oru rezultāts arī 5 punkti. Jāspēlē nedaudz mazāk kā 1 minūte. Ja veiksmīgi nostrādās aizsardzībā, būs iespēja uzbrukt vēl Liepājas triobetam un iespējams pirmo ceturtdaļu pabeigt pavisam uz minimālu Latvijas universitātes pārsvaru. Bet Niks Saknītis tādu iespēju nepieļauj. Saņem labu iespēju uz pustāvo metienu un realizē savu iespēju. Palielinot atkal starpību līdz 7 punktiem par labu Latvijas universitātei. Universitātei ļoti augstvērtīgs rādītājs uz 9 iemestiem groziem ir 8 rezultatīvas piespēles. Tas ir tiešām ļoti, ļoti augsts rādītājs. Bieži tāds cipars nenāks redzēt Latvijas basketbolā. Tikmēr Roberts Krastiņš Kobi Bryanta stilā saņēmis piespēli. Atliecienā iemet savus 2 punktus. Rezultāts atkal ir 5 punktus starpā. 5 sekundes uzbrukumā Latvijas universitātei. Vārds citos dodās cauri, metiens ir neprecīzi, Dariķis izpilda vēl izmisīgi 3 punktu metienu, tas ir gandrīz, gandrīz precīzi. Un pirmā ceturtdaļa mums noslēdzās ar rezultātu 25-20 par labu Latvijas universitātes komandai. Sāksies otrā ceturtdaļa. Spēlētāji jau ir devušies laukumā. Rezultāts pēc pirmās ceturtdaļas, tātad 25-20. Un otrā ceturtdaļa ar uzbrukumu iesāks Latvijas universitāte. Ja, tas, ko mēs runājām pirmajā ceturtdaļā un arī diezgan daudz iepriekšējā spēlē, viens rādītājs tas, ka Liepājas triobet komandas centra spēlētāja Lauris Blaus, Roberts Freimans, katrs nospēlējuši gan 5 minūtes, bet nav izdarījuši nevienu metienu pa grozu, kas arī norāda uz to, kā tiek virzīts Liepājas komandas uzbrukums līdz šim. Nu, lielā mērā tā ir mazo spēlētāju atbildība. Redzam, ka arī šobrīd Freimans nespēja iedot zem grozu bumbu Laurim Blausam. Šoreiz gan tas izdodas. Lauris Blaus zem grozu saņem bumbu, bet jau divi Latvijas universitātes spēlētāji ir klāt, un Lauris ir spiests izkāpt ārā ārpus laukuma robežām. Un uzbrukums atkal Latvijas universitātei. Jā, nu diezgan nesekmīgi veidot spēli. Tomēr Lauris Blaus līdzīgi kā pirmajā ceturtdaļā Arnolds Helmans pieņems ļoti labu vietu, kur varēja iespēlēt bumbu postāku un noteikti varēja izmantot savu augumu pārsvaru un spēku. Bet saspēles vadītāji izvēlējās daudz sarežģītāku situāciju, kur gariem spēlētājiem jāsniem bumbu kustībā. Piespēle sarežģītāk, arī noķert grūtāk un kļūda. Līdz ar to Latvijas universitāte iespēja veidot savu uzbrukumu. Šobrīd ļoti tālu no grozu saspēlējās Latvijas universitātes spēlētāji. Lošiņš saņēmis bumbu, ir pavisam tūl grozam.
mēģina raidīt, neredzot grozu bumbu tajā, bet tas neizdodas un tagad jau ir spiests pārkāpt noteikumus pret Ingu Jakoviču. Nu, tagad ir tikai pirmā komandas piezīme. Viņam pašam otrā piezīme. Viņam pašam tātad otrā piezīme. Freimanis dodās cauri, trīs spēlētāji nostājās viņam priekšā, bet tomēr kāds no Latvijas universitātes spēlētājiem ir paguvis nolaist roku Armands Sošiņš. Saņem savu trešo personīgo piezīmi. Uzreiz redzam trenerim Visockim Rubenim nedaudz sejas grimasi pamainās, izdzirdot to, ko Sošiņam tā ir trešā piezīme. Nāksies kaut ko domāt, iespējams pamainīt, iedot atpūsties, lai varu nospēlēt nedaudz mierīgāk. Tikmēr Roberts Freimans realizē savu pirmo sodmetienu. Mēģinās iemest arī otru. Jā, arī otrs metiens ir precīzs. Un rezultāts starpība ir tikai 3 punkti. 25-22. Vēl jāspēlē 9 minūtes otrajā ceturtajā. Nu, arī Ingus Jakovičs nopelna piezīme. Tā viņam jau ir otrā. Diezgan neveiksmīga un nevajadzīga piezīme. Tāda otrā pusē, savā pusē. Bet pretinieka laukuma pusē un spēlētājiem aina Latvijas universitātes komandā laukumā ar 13. numuru devies Artūrs Lūsis. Iepriekš Lūsis nesaņēma tik lielu spēles laiku, bet jau runājām par šīm traumām un Lazare, tā kā Lūsis. Treneris ir spiests arī dot Lūsim lielāku spēles laiku. Redzēsim, vai Lūsis spēs attaisnot treneru uzticību. Un šeit atkal ļoti prātīgi piezīme no Visvalda Pīks. Redzēja, ka Liepājas komandai ir pārsvars ātrajā uzbrukumā, un viņš apturēja, neļaujot Liepājniekiem būt nevieglus divus punktus. Varbūt tu zini, Rudolf, kas notiks spēles pārtraukumā, jo, kā redzam, apkārt Latvijas universitātes komandas darbinieki, arī spēles informātors, ir ģērbušies ļoti latviskos tērpos. Meitenes ir tautu tērpos pie ieejas, sagaida līdz tējus. Saprotam, rītā ir 18. novembris, valsts svētki, bet varbūt arī puslaikā norisināsies kāda akcija. Droši vien, ka puslaika pārtraukumā būs kāda akcija saistībā ar Latvijas. 18. novembris svētkiem, kas būs rītdien. Tu domā, būs jādējot tautiskās dējas? To mēs redzēsim. Nu, vai mēs iesim pievienoties? Es ceru, ka nē, bet... Ceru, ka līdzi te gan pievienosies lielā skaitā, ja būs jādējot. Nu, labi, Rudolfam mēs varam piedot, viņš ir vairāk modernu un sporta deju dejotājs, tāpēc tautiskajām dejām viņš tik ļoti nav pievērsies, bet mēs atgriežamies spēlē un kārtējā piezīme no Latvijas nebet Liepāja triobet komandas un abam komandām jau ir trīs piezīmes, komandas piezīmes un laukumā dosies Toms Leiteris, iespējams garākais spēlētājs šajā spēlē. Nevis iespējams, bet garākais spēlētājs šajā spēlē. Jā, redzējām, viņš nomainīja Lauri Blausu, kurš spēlē šobrīd spēlē par centru, un Lauris viņam bija gan drīz līdz pleciem. Ja nu, Lauri Blausam neveiksmīgs spēles sākums. Nospēlēt 7 minūtes, nav izmests, neviens metiens pieļauts, 3 kļūdes. Nu, tiešām neveiksmīgs spēles sākums. Centra spēlē. Nevarētu teikt, ka īpaši veiksmīgāk spēle sāksies arī Tomam Leiterim, kurš pieļauj kļūdu un kas noved līdz nesportiskajai piezīmei Artim Atari. Un tā viņam arī trešā personīgā piezīme. Nesportiskā piezīme bija ļoti skaidri redzama, jo neviens aizsargs nebija palicis vairs priekšā un tīši apturēja spēlētāji. Tā kā Armanda Mūšiņam būs divi sodmetieni un Latvijas universitātei vēl viens uzbrukums sākot no centra. Un laukumā pirmo reizi devies arī Dimitrijs Prisgālās. Mūšiņš ir precīzi sabos sodmetienos. Uzreiz tiek nomainīts, viņa vietā Klavs Strasdiņš laukumā. Un Dimitrijs Prisgālās ievadīs bumbu spēlē. Jā, nu Armands jau 6 minūtēs izpildīs lielu daļu no savām statistikas normām. 2 pārdevis bumbas, 3 rezultatīvas piespēles, kas ir arī viņa vidējie rādītāji regulārās sezonas laikā.
Arturam Mūsim nesekmīgs tālais metiens un ar bumbu jau Ingas Jakubičs padala to tālāk Magonim. Magona saņem atkal bumbu atpakaļ un Arturs Lūsis pārkāp noteikumus pret Magoni. Tā ir komandai 4. Iezīme, tātad soda metiena jāmet nebūs. Vienkārši sānu auts, ko spēlē ievadīs Ingas Jakubičs. Ingas Jakubičs ļoti daudz spēlē ar bumbu. Iet uz triecienu grozā no augšas, viņam īsti neizdodās, bet ir piezīme un būs jāstājas sodmetiena līnijas. Ingris Jakovičs jau līdz šim realizējis ir 4 sodmetienas, tagad realizē arī 5. Un veiksmīgi sāksies Ingris un spēle 7 punkti. Divas rezultīvas piecīgās. Tagad arī 8. Punkts. Un redzam, ka spēle ir izlīdzinājusies. Latvijas universitātei vairs tikai plus 3. Jāspēlē vēl ļoti daudz otrajā ceturtdaļā, vairāk kā 7 minūtes. Uzrumā dodās basketbola klubs Latvijas universitāte. Mārcis Vītols ar bumbu piespēlē to pret galvam. Pret galvam tālāk. Strazdiņam. Strazdiņš mēģina atspēlēt atpakaļ trīspunktu līniju, bet bumpārt vien Ingris Jakovičs un ātrā uzbrukumā dodās caurgājienā un iemet ļoti veiksmīgi 2 punktus no groza apakšas un savu 2. Minūtes pārtraukumu pirmajā puslaikā ir spies ņemt Arturs Visockas Rubenis ar kolēģiem. Redzam laukuma centrā Latvijas universitāte Karsē meitenes pagājušā gada Alderis Latvijas basketbola līgas zvaigžņu spēļu Karsē meiteņu konkursu uzvarētājs. Šogad viņām šis gods būs jāaizstāv. Un tas jau pēc jaunā gada februārī redzēsim, ko viņas būs sagatavojuši. Droši vien no šīm vējām tāda arī būs konkursā. Nu, jūs ekrānos Liepāja Tilbis galvenais treneris Uvis Helmanis. Viens no labākajiem Latvijas spēlētājiem savā laikā arī viens no labākajiem 3 punktu metienu izpildītājiem. Šis slavenais 3 punktu metiens Uvija Helmaņa, kā arī, protams, parastais treniņu metiens, kad Uvijas bumbu ielidināja grozā no otra laukuma galva. Un tagad jūs ekrānos arī Latvijas universitātes galvenais treneris Arturs Visockas Rubenis. Cik labi izskatās Ingris Jakovičs un Toms Leiteris kopā. Ļoti labs komentārs no to. Man vienmēr ir fascinējis šī basketbola krasās atšķirības, kad viena no garākajiem un viena no īsākajiem spēlētājiem pārunā savā starpā sadarbības. Tāda ir krasa atšķirība. Bet Dmitrijs Gris Galos saņem piespēles 3 punktu metienu līnijas. Dmitrijs arī labi var iemest 3 punktu metienu. Šoreiz viņam tas neizdodās. Bet Ingris Jakovičs gandrīz pazaudēja savās komandas piedarošo bumbu. Tomēr to laikam ir izsits Mārcis Vītols un 21 sekundi šajā uzbrukumā Ingum Jakovičam un Liepāja Tilbis komandai. Toms Leiteris saņēmis uz 3 punktu metienu, protams, ka pa grozu viņš nemetīs. Tālāk no to krastiņam, Migalniekam. Migalnieks ir groz Magonem un Magona ļoti labi nostrādāja muguru pret grozu un būs 2 punkts. Un vadībā jau var plus 1, 28-27 ir Liepāja Triobit komanda. Tas jau par iepriekš runājām. Renāts Magona ieņēma ļoti labu vietu zem grozu, saņēma bumbu un apspēlēja. Postā, kas arī kam vajadzētu arī būt šīs spēles lielākajiem trumpim Liepājas komandas sasenām. Bet ar ļoti labi izspēlēt pick and roll atbildi Mārcis Vītols un Arturs Lūsis. Ļoti labi piespēl Lūsim zem grozu un atlikt tikai bumbu grozā raidīt Arturam. Bet tagad jau Ingris Jakovičs nedaudz nomierina savu komandu. Neizdodās iespēlēt Leiterim 4 sekundes uz tablo. Bet ties nav precīzs. Bumba ir pie Mārša Vītola, kur šādi dodās pāri. Neizdodās iespēlēt ātrajā uzbrukumā. Pats izpildu tālmetienu, tas nav precīzs. Atvainojās savai komandai, paceļot roku. Sorry, izmetu sasteikt metienu. Tagad strādāsim aizsardzībā. Man ir ļoti
ļoti garš uzbrukums ar daudz blokiem. Liek Latvijas universitātes komandai spēlēt ilgi aizsardzībā. Beigās metiens nav precīzs un jau jāatgriežas aizsardzībā. Var redzēt arī, ka Latvijas universitāte nedaudz samazinājusi spēles tēmu. Mēs spēles sākumā teicām, ka universitātes puiši ir tik skrien, mēģina palielināt spēles tēmu. Tad tagad tieši pretēji mēģina sabremzēt, spēlēt pozicionālāk, ilgāk, sameklēt varbūt labākas metienu iespējas. Atkal Mārts Svītols ļoti labi atrada Artūru Lūsu, kurš no tās pašas vietas, ko jau iepriekš spēlē. Veiksmīgi realizē pustālo metienu, bet trīs punktus. Liepāja Trijobita komandai gūst garākais spēlētājs laukumā Toms Leiteris. Izlīdzinot rezultātu un šobrīd jau 31-31 jāspēlē nedaudz vairāk par 4 minūtēm. Šis Artūra Lūša metiens netiek skaidīts, jo tiesneši fiksējuši pirms tam Kartūrs izkāpis ārpus laukumu. Bumbu jādod Liepāja Trijobita komandai, kamēr nelielas maiņas. Abu komandu sastāvos, redzam Mārts Vītols jau spēles laikā prasīja mājiņu treneriem un šobrīd arī ir saņēmis sev atpūtu. Vēlreiz redzam, kā Toms Leiteris ļoti skaisti iemet 3 punktu metienu. Neviens varbūt nedomāja viņu sekt tik tālu un ar savām garajām rokām pārmet visiem pāri un 3 punktu Liepājai. Kārtējā reiz ļoti labi vietu pie grozi ieņēmis Arnolds Helmats un spēlē pret mazāko gan svarā, gan augumā Artūru Lūsu. Tik bija labi metieni, bet nerealizē, neizdodās gūt 2 punktus. Toms Leiteris joprojām nevar pierast pie tā, ka Uvis Helmanis ir beidzis savas aktīvās basketbola gaitas, krītot ārā no laukuma, viņš piespēlē Uvim Helmanim. Diemžēl Uvis spēlē vairs kā spēlētājs nepiedalās, metienu pagrozi nevar izdarīt un bumbu pienākās Latvijas universitātei. Varbūt Uvis varēja mēģināt tāpat kā kādā no video mēs redzējām, ka izdarīja treneris Vētra noķēra bumu un uzreiz padeva tālāk laukumā kādam spēlētājam. Dargie skatītāji, to jūs varētu atrast YouTube kanālā, droši vien tas video kaut kur redzam, bet redzam, ka nu jau Liepāja ļoti aktīvi laužās uz grozu apakšu un tas nes rezultāts jāstājās uz sodmetiem līnijas būs Renāram Magonē. Ja redzam, ka tas tiešām arī dod rezultātu šī spēle tuvāk grozam, ja izmantots auguma pārsvars. Arī svara vai masas pārsvars, jo tomēr Liepājas centra spēlētāji un 4. Numuri ir lielāki, miesās būdīgāki spēlētāji un tuvāk grozam viņi jūtās komfortablāk. Man nākas palabot pašam sevi, tas nebija Renārs Magoni, tas bija Arnolds Kelmanis. No šīs vietas izskatījās, ka tas varētu būt Magoni, bet Magoni nemaz nav laukumā, tā kā atvainojos nedaudz par savu kļūdiņu. Tikmēr neveiksmīgi epizode Dimitrijam Brizgalovam nepiespiest kļūdu un bumba tiks atdot Liepājas komandai. Laukam atgriežas Mārts Vītols, kuram varbūt ne tā veiksmīgākā spēle uzbrukuma noslēgšanā, tikai 2 punkti, precīzi bija tikai 1 no 5 metieniem, bet tajā pašā laikā iedot 6 rezultatīvas piespēles un nevar iemest pats, apgādāt savus partners ar labām piespēlēm. Nu, Mārcim arī šobrīd lielākais spēles laiks no visiem saviem komandas biedriem. Pēc tam ir Mārtiņš Darks un Artūrs Lūzs, kā nākamie visvairāk laukumā pavadījušie spēlētāji. Un ļoti labi piespēles zem grozu Lūzs iedod Vītolam. Tādā veidā nedaudz pasakot paldies, jo iepriekšējās piespēles tieši viņš no Vītola saņēja. Vītols gāja augšā uz grozu, to neatļaut kavēja Liepāja Trijobita spēlētājs un grozu bija jāskaita uz 2. Liepāja Trijobita komandai. Var redzēt arī, kā treneri sagatavojušies šai spēlē. Domāju, ka tā nav nejaušība, ka Latvijas universitātes mazie spēlētāji saņem postā, ja ļoti tūgu grozam un spēlē viens pret viens ar Liepājas mazajiem spēlētājiem. Redzam, ka tas sagādā problēmas, īpaši Ingusam Jakovičam. Viņš jau otro reizi iekrīt un Mārts Svītols viņu apspēlē tūgu grozam un gūst 2 punktus. Nu, Mārts, redzēt, ir nedaudz masīvāks, Mārts arī vecāks gados, protams, drusciņ, un viņš zem grozu Ingus var izstumt, tā kā
Droši vien, ka tāda ir Latvijas universitātes taktika, jo redzam, ka tas notiek ne pirmo reizi, un diez vai, ka tā ir sakartība. Tikmēr Rīgas jau realizējis 7 no 7, tagad 8 no 8 sodmetieniem. Un šodien gūs 12 punktus. Mārcis Vidals piespēlē to Klāvs Strāziņam. Klāvs Strāziņš pats mēģina iet garām, atspēlē to Daniem. 3 punktu metiens nav precīzs, bet Armands Ginters izcīna bumbu uzbrukumā, pats laužās sauri groz apakšai un realizē savu metienu. Atkal panākot tikai mīnus 2 Latvijas universitātei. Ja redzējām, ka pirmai ceturtdaļā Latvijas universitāte bija visu ceturtdaļu priekšā, tad nu šobrīd jau nākās atspēlēties no mīnusiem, no mīnus 4, šobrīd mīnus 2. Laba piespēle Ingus Jakoviš izpildījumā. Nedaudz neveiksmīgi to notvēra Toms Leiters, bet viņam ir pietiekami garas rokas, lai šo bumbu notvertu, apstrādātu un āķa metienu rairītu grozā. Nu, lēnām komandas sāk aprast ar saviem trumpiem, kas ir šīs dienas spēlē lielākie pārsvari. Liepāja otrajā ceturtdaļā ļoti izteikti spēlē uz groza apakšu, kamēr Latvijas universitāte meklē kādus pārsvars. Liepājas vājākajās vietās, un tās ir līdz šim tās bijušas mazie spēlētāji tūlu grozā. Redzam, ka uz pagalam neveiksmīgu Artūra Lūša metienu. Ļoti veiksmīgi atbildi Ingus Jakovišs, palielina pārsvaru jau līdz plus 6 Liepājas komandai. Tūliņ sāksies pēdējā minūte pirmajā puslaikā. Latvijas universitāte ir sagatavojusi 2 maiņas, laukumā griezīsies Ošiņš un Saknītis. Bet šobrīd Mārcis Vītols ar bumbu mēģina izmantot bloku, pats palicās un met, un metiens ir precīzs. Un Liepāja Triobit komandai savus uzbrukumus. Ingus Jakovišs pret Armandu Ginteru. Labrīd jau Kristaps Smiglnieks, Leiterim piespēlē, Leiteris Krastiņam. Krastiņš netiek garām Lūsim, atpakaļ garajiem spēlētājiem Helmanim, Ingus Jakovišs. Cenšās apspēlēt Armandu Ginteru, bet Armands Ginters tikai ar noteikumu pārkāpumu aptur Jakoviča. Jā, un Ingram Jakovičam jau būs iespēja izpildīt 9 un 10 sodmetienus šīs dienas spēlē. Līdz šim bijuši veiksmīgi visi 8 mēģinājumi. Jakovičs šodien bijis ļoti produktīvs savai komandai. 4 bumbas, 4 rezultatīvas piespēles, 14 punkti, 2 pārķertas bumbas. Izteikts komandas līderis. Vai tu zini, kādu sporta skolu pārstāv šis spēlētājs? Ingus ir tāpat kā Artūrs Lūss no Gulbenes. Tā kā no Gulbenes ierast nāk ļoti labi spēlētāji, lieli cīnītāji. Un arī Ingus pārstāv šo sporta skolu. Patiesībā, ja nekļūdos, Ingus ir no Cesvainis, bet es negribu samelot. Nezinu, kāpēc man atmiņā stāv šāda aina, ka viņš varētu būt Cesvainis, bet sporta skola viņš, protams, ir bijis Gulbenes un realizē arī šos 2 sodmetienus. Līdz ar to Ingus jau ir realizējis 10 no 10 sodmetieniem. Pirmajā puslaikā noteikti ir bijis sagādājas lielākās problēmas universitātes spēlētājiem, jo jau 16 punkti viņu kontā. Protams, ļoti interesants duels Jakovičs pret Vito. Labi, divi ir bijuši savās U20 Latvijas izlases līderi. Te daudz nesekmīgu metienu pa grozīgu. Jakovičs vēl izmēģina savu roku pēdējām sekundēm no laukuma otra gala, kā to savu laikā izdarīja Uvis Kalmanis, metiens nav precīzs, un mēs ejam lielajā pārtraukumā rezultātu 37-43 par labu Liepāja Triobit komandai.
Ingus Jakovičs ļoti veiksmīga otrā ceturtdaļa, tev 10 no 10 iemestiem sodmetieniem un komanda vadībā ar plus 6 ejot lielajā pārtraukumā. Kas? 10 no 10 sodmetieniem, esi īpaši trenējis metienu. Nē, kaut kā šodien. Vajag jau nevar jau sodiņus, mēs garām jām tiekšē. Kā esi īpaši noskaņojies šai spēlē, jo redzam, ka 4 pārtarts piespēles ļoti veiksmīgi darbojies komandas labā. Jā, mēģinu. Mēs zinām, ka kad LO skrien traku, un, nu, es esmu tā tipa spēlētājs, tad es pret viņiem tā kā lieku sevi pret. Kas būtu jādara otrajā puslaikā, lai noturētu šo pārsvaru un uzvarētu spēli? Es domāju, mums vajadzētu nospēlēt gudri uz apakšu, jo viņiem tie garie spēlētāji tomēr nav tā kā mums. Mums ir Lauris un Toms jāspēlē uz apakšu. Jā, es domāju, tas galvenais uz apakšu un tā gudri. Šobrīd Latvijas universitātei mazais Mārts Vītols daudz spēlē ar muguru zem groza. Neizdodās viņu noturēt. Kāpēc tā? Jā, viņš smagāks laikam. Jā, viņš smagāks. Tā nevajadzētu būt, bet nu, kaut kā tā nebūs otrajā puslaikā. Labi, veiksim otrajā puslaikā, lai izdodās.
atgriezušies Olimpiskajā sporta centrā. Otrais puslaiks starp Latvijas universitāti un Liepāja Trio, bet pēc 20 spēlētām minūtēm Liepājas komanda iekrājas 6 punktu pārsvaru 43-37. Ja pēc pirmās ceturtdaļas vēl vadībā bija mainīgi Latvijas universitāte, tad otrajā ceturtdaļā Liepājas komanda uzvarēja ceturtdaļu ar plus 11, 23-12 un iegūst 6 punktu pārsvaru. Līdz šim rezultīvākais spēlētājs ir bijis Liepājas komandā Ingus Jakovičs, kurš gūst 16 punktus. Izcīnījis 5 bumbas un atdevis 4 rezultīvas piespēles. Zīmīgi realizējis arī 10 no 10 sodmetieniem. Kamēr Latvijas universitātes sastāvā 8 punktiem izcēlēs Artūrs Lūzes un 7 punktus būs Armands Ošiņš. Nu, redzam, ka ļoti liela atšķirība ir izcīnītajās bumbās pie grozīm. Kopējais skaits Liepāja Trio, bet ir 18 bumbas, Latvijas universitātē tikai 8. Tātad varam redzēt, ka Liepājas komanda dominē zem groziem. Ko mēs jau arī minējām visas spēles gaitā. Tomēr pārsvars gariem spēlētājiem ir vietu lielāks Liepājas komandai. Bet interesanti tas, ka Liepājas komandas viens no nozīmīgākajiem gariem spēlētājiem, Lauris Dovs, vēl ar vienu nav izdarījis nevienu metienu no spēles. Tieši tā, un vēl ļoti zīmīgi ir tas, ka Mažūtis nav devies laukumā. Nevienu pašu minūtu nav spēlējis, tā kā interesanti. Mažūtis šobrīd sildāsais spēlētājs soliņi, iespējams, ka treneris stāv viņu otrajam puslaikam. Bet Latvijas universitāte iesāk otro puslaiku ar precīzu tālmetienu, samazinot starpību līdz 3 punktiem. Nu, bet atceramies, ka Andrius Mažūtis tomēr spēlē kā saspēles vadītājs un līdz šim. Ingus Jakovičs ir ļoti labi ticis galā ar saviem pienākumiem, ir rezultīvākais spēlētājs un iespējams nebija vajadzība vispār spēlē iesaistīt pieredzējušo lietu uz saspēles vadību. Nu, diezgan liels risks no Luvija Helmaņa puses. Jakovičam jānospēlē tik ilgs spēles laiks, vai spēles beigās viņam būs pietiekami spēka, lai varētu šo tempu noturēt. Domāju, kā profesionālam spēlētājiem viņam vajadzētu varēt izturēt. Ja nav tik liels spēļu kalendārs, tik daudz spēļu, lai nevarētu izturēt nospēlēt vairāk par 35 minūtēm spēlē. Un šobrīd Ingus Jakovičs ir stājies atkal sodmetienu līnijas. 11. sodmetienu viņš ir realizējis. Nu, 12. tomēr lido grozam garām un šai spēlē Ingu neizdosies saglabāt 100% metienu precizitāti metienos no soda līnijas. Jā, tādēļ viņš izcīna pats uzbrukuma bumbu un sagādā kārtējo piezīmi universitātes spēlē. Un veiksmīgi Magoni dodās caurgājienā. Nelielā apliecienā ar metienu pret vairogu. Būs savus 2 punktus un rezultāts starpība atkal ir plus 6 Liepājas komandai. Marts Vītols cenšas ātri šo starpību samazināt, tas viņam neizdodās. Un tas dod ātro uzbrukumu Liepājas komandai. Ingus Jakovičs izmēģina metienu no tālās distances. Tas nav precīzs un jāatgriežas jau ir aizsardzībā. Ar mirkli iepriekš Armands Ošiņš nopelnīja savu 4. piezīmi. Un viņam jau pirmajā puslaikā bija ļoti ierobežots spēles. Laiks jau bija 3 personīgās piezīmes. Spēlēja tikai nedaudz vairāk par 7 minūtēm. Nu, un tagad saņēma 4. piezīmi tieši. Tiešā ceturtdaļas sākumā redzēsim, kā tas ietekmēs universitātes komandu, jo Armands tomēr ir ļoti nozīmīgs spēlētājs šobrīd. Ļoti sašaurinātajā rotācijā, dažādo savainojumu dēļ. Tikmēr Artūrs Lūzes realizē 2. 3 punktiem Latvijas universitātē šajā puslaikā. Samazinot atkal starpību līdz 3 punktiem. Un arī Lauris Blauss beidzot atklāja savu kontu un 2 punkti Lauram Blausam, runājot par Armandu Ošiņu. Viņš šajā īsajā laikā kūs jau 7 punktus, atdevis 4 rezultatīvas piespēles. Tā kā ļoti, ļoti nozīmīgi lomu šis spēlētājs spēlē komandā, bet vakar jau redzējām, ka Mārča Vītola brālis Andris Vītols pierādīja, ka ar 4 piezīmēm var nospēlēt ilgu spēles laiku. Un Armandam būs jāizdara tieši tas pats, bet Klāsas Radiņš realizē 3. 3 punktu metienu Latvijas universitātē un rezultāts ir mīnus 2 Latvijas universitātē. Nu, situācijā, kad tik dramatiski zaudēts grozs, tad metienu precizitāte ir liela nozīme.
universitātei otrais puslaiks iesācies veiksmīgs. Vairāk precīzi metieni ļauj turēties tikai 2 punktu atstatumā no Liepājas komandas. Varam redzēt, ka Lauris Blaus ir saņēmis no trenera kādus norādījumus. Daudz vairāk iet cauri pašam uzbruku grozam. Tagad Lauris atdod labu piespēli Kristapam Migliniekam, kurš to arī izmanto un realizē pustālo metienu. Bet redzam, ka Latvijas universitātē jau ir 4 komandas piezīmes, kad jāspēlē 7 minūtes 20 sekundes. Turpretī Liepāja Triobi komandai nav nevienas piezīmes šajā ceturdaļā un vispār otrajā puslaikā kopumā. Ļoti neveiksmīgi piespēlē Jakoviča izpildījumā, bet partneris spēja saglabāt bumbu spēlē un nu jau Jakoviča daudz mierīgāk. Nomierina savu komandu, 10 sekundes šajā uzrukumā, no jau 8. Nāk bloku līgu plaus. Jakoviča to sākumā neizmanto, bet tad izmanto un atidodās uz grozu un pēdējā sekundē realizē metienu, par ko ļoti neapmierināts ir Visockas Rubenis. Šobrīd gan norādot komandai spēlējam nedaudz mierīgāk. Un redz, ka otrajā puslaikā tomēr krietni vairāk Uvis Helmans diriģēja komandas spēli, neļauj spēlētājiem pašiem veidot sadarbības. Tiek dot konkrēti signāli, kādas sadarbības un uz kuriem spēlētājiem ir jāspēlē. Un tas šobrīd nes rezultāti. Liepājas komandai izdevies iegūt jau 8 punktu pārsvaru. Nu redzējām, cik labi piespēle atdeva Ate Jakovičam. Šeit mēs redzam Armanu Došiņu uzbrukumā un Dārģa 3 punktu metienu. Un te arī Laura Blaus pirmie 2 punkti šajā spēlē. Jācer, ka pie nav pēdējie punkti un Lauris atvērsies un būs jau vairāk punkts. Te vēlreiz mēs redzam, kā Latvijas universitāte otrajā puslaikā ļoti veiksmīgi uzbruk no 3 punktu metienu līnijas. Un te Laura Blaus piespēle Migliniekam, kurš ir veiksmīgs. Vispār otrais puslaiks ir iesācies diezgan rezultatīvi. Abas komandas pārmaiņas gūs daudz punktus, tā kā cerēsim, ka tā turpināsies šī spēle un mēs redzēsim ļoti atvērtu basketbolu. Komandas atgriežas laukumā. Un notikušas arī spēlētāja mājas. Latvijas universitātē laukumā ir arī atgriežies Armands Ginters. Uzbrukumā savu komandu vēd komandas kapteins Mārtis Vītols. Ļoti daudz driblē ar pagriezienu, apliecienā mēģina trāpīt bumbu grozā, tas viņam neizdodās, bet bumbu savāds. Iespējams, mazākais spēlētājs laukumā Mārtis Vītols, tomēr Latvijas universitāte savu uzbrukumu neizmanto. Ingus Jakoviča pārtver piespēli. Jūs, ka universitātes komanda ir daudz nojūtas ritmus uzbrukumā, neizdodas iecerētais uzbrukumā un aizsardzībā netiek galā ar Laura Blaus, kurš šobrīd tiešām sāk jau valdīt zem un es tāds grozi. Nu, Lauris ir sapratis, ka viņam ir droši visvairāk spēka no visiem grozu apakšā. Viņam tikai ir veiksmīgi jāatrod vieta, kurā var saņemt piespēlo, izcīnīt bumbu. Un pats uzbruk grozam, Artūrs Lūsis mēģina vēl vienu 3 punktu metienu. Daudz asumu zem groza, ko būs fiksējuši tiesneši. Piezīme ir kādam no Liepāja Triobet komandas. Šķiet Kingam Jakovičam. Nu, tā viņam ir trešā personīgā piezīme. Uzreiz Ingus tiek nomainīts. Viņa vietā laukumā Krastiņš. Maiņu veic arī Artūrs Visockas Rubenis. Laukumā laižot Visvalda Bikši. Un tātad malā jānāk Klāvams Razdiņam. Redzēsim, kā universitāte izmantos to, ka šobrīd laukumā nav rezultīvākais Liepājas spēlētājs Ingus Jakovičs. Līdz šim viņš sagādājas liels galvas sāpes, gūs jau 19 punktus. Bet savā uzbrukumā kļūdās Liepāja Triobet un izskatās, ka Krastiņš ir nosteigājis.
Pats viņš īsti nesaprot, kā viņam tas izdevās, droši vien. Tā viņš nebija domājis, nu, protams, reti, kad jau spēlētājs domā, ka viņš varētu nosteigāt, visticamāk, ka nekad, bet, nu, jau uzrukumā Latvijas universitāte ļoti veiksmīgs dribls, viens pats apspēlēdams visu pretinieku komandu, divus punktus gūst Visvaldis Bikšē. Ar Bumbu Krastiņš, ar izspēlēto Lauriem Klaus. Kārtējā garā sadarbība ar daudziem blokiem, mēģinot atbrīvot Liepājas metējus, bet universitāte tiek līdz. Diemžēl universitātei, bet par laimi Liepājai ar Cātu realizēja sarežģīt metienu. Atkal atgriež Liepāja 8 punktu pārsvaru. Nu, redzot, kā notikumi mainās šajā spēlē, kad te vadībā bija universitāte, tagad jau kādu laiku vadībā ir Liepāja. Universitāte droši vien nepadosies, Bikšiem otrreiz neizdodās. Tik veiksmīgs uzbrukums kā iepriekšējais un jau nākās atgriezties aizsardzībā. Atkal ar bumbu ir Ate, piespēlē to Freimanim. Freimanis ir groza Lauriem Blausu, tas gan nerealizē brīvmedienu no groza apakšu. Ar bumbu atkal Artūrs Lūsis, laužās cauri. Cauri aizsardzībai, bet tur priekšā divi lielie spēlētāji, kas veiksmīgi sablikējās un Lūsim neizdodās viņa metiens, bet piezīme. Dodoties uzrukumā ir Krastiņam, tā viņam ir otrā piezīme, bet nomainīts tiek Lauris Blaus un laukumā dodās Miglnieks. Šobrīd parādās tās līdzības, kuras mēs jau ievērojam arī vakardienas spēlēs ar Saldu un Barons kvartālu, ka komanda, kas ir iedzinējot, iespējams, ka tas ir pieredzes trūkums, iespējams, ka varbūt trūks kādi pieredzējuši spēlētāji. Uzbrukumi kļūst nedaudz haotiskāk, tie nav es tik koncentrēti uz konkrētām lietām, tie ar īsākām darbībām ātrāk meklēt metieni, kur nevienmēr varbūt nav tie, nu, labākās izvēles. Līdz ar to atspēlēšanās bieži vien nenes gaidīto rezultātu. Un redzam, ka arī kļūdu ailē. 8 kļūdas ir Latvijas universitātei, 13 kļūdas ir Liepājas komandai. Tā kā universitāte spēlē droši vien daudz savāktāk, ja viņiem ir mazāk šo kļūdu. Bet, nu, tas arī nav rādītājs, jo vadībā ir Liepāja trijobi komanda. Nu jau var. Joprojām ar 8 punktiem. Redzam, ka liels problēmas sagādā universitātei. Bumbu izcīnīšana pie savu grozi. Tikai 12 bumbu šajā spēlē, kam ar pretinieku izcīnīšu jau kopā 15 bumbām vairāk, 27 bumbas. Tiešām jūtams garo spēlētā iztrūkums, arī Pēter Rēķi trūkums, Robert Jaunozo trūkums. Spēlētāji, kur varētu palīdzēt cīņā par atlēgušajām bumbām. Varbūt Latvijas universitātē ir jāsauc no Saldus atpakaļ. Savs garais spēlētājs Zintis Pliuda, ko mēs atceramies, kurš aizvedot tieši universitātes rindās aizvedīja vienu no savām labākajām sezonām. Vakar Zintis netika vispār laukumā. Es pieļauju, ka treneris Visockis Rubens viņam spētu atrast iet komandā un viņš varētu spēlēt diezgan nozīmīgu lomu. Zins Klīvs šobrīd ir jau profesionāls spēlētājs, statusā viņš par darbu saņem algu un Latvijas universitāte algas spēlētājiem nemaksā, bet es domāju, ka šāds pavērsiens ir maz ticams. Man ir ļoti interesanti taktisku lēmumu pieņēmis treneris Visockis, laukumā sūtot 5 mazos, jeb 5 ārējās līnijas spēlētājs, iespējams mēģinās pātrināt spēles tempu, tādējādi liekot trenerim Helmanim mainīt sastāvu, ņemt nost garos spēlētājus. Varbūt tas palīdzēs universitātei izcīnīt kādu bumbu pie savu grozu. Ja vien Liepāja neatradīs labus veidus, kā iespējas grozu apakšu, un savus plānus nenāksies mainīt tieši Visockim Rubenim. Un nu jau uz tablo ir 9 punktu pārsvars, 9.50. Ļoti agresīvi aizsardzībā mēģina spēlēt Ošiņš, un izskatās, ka viņš saņems savu piekto piezīmi. Nē, tomēr piezīme ir Ginteram. Arī viņam tā ir 4. piezīme, bet nu, labā ziņa ir, ka tas tomēr nebija Ošiņš, kurš saņemtu savu piekto personīgo piezīmi un spēle viņam būtu beigusies.
Vienmēr interesanti skatīties, kā treneri taktiski cīņās laukumā. Jā, protams, spēlētāji rāda savu individuālā meistarību, bet pārsvarā šī meistarība tiek rādīta treneri taktiskajos zīmējumos, izspēlēs. Un šeit būs interesanti pavērot, kā pieci ārējās līnijas spēlētāji spēlēs. Jo šobrīd no pieciem spēlētājiem, kas universitātes komanda atrodas laukumā, kur tu likt kā ceturto numuru, kur kā piekto numuru. Visi augumā ļoti līdzīgi. Droši vien, ka ceturtais būs Sošiņš un piektais ir Strazdiņš, bet es pieļauju, ka šādi treneri spēlētājs nenostādīs un mēģinās vairāk apdraudēt ar ātru uzbrukumu, ko mēs redzam, Ošiņš atbruņo. Jakovičs pats dodās cauri, piespēlē Ginteram, kurš gan nosteigā groza gūs, bet tas netiek gaidz, jo gūts, jo skaitīts, jo pirms tam ir bijis kāds liekas solīts un mums jādod Liepāja trio, bet komandai. Treneris izsaucis, kas bija noskaidrot, kuram no spēlētājiem bija nosteigots. Bet saprotams, arī treneriem grūti šis brīdis. Komanda ir iedzinējusi 10 punktu pārsvaru un katra kļūda arī attālina komandu no iespējas pacīnīties par uzvaru. Bet nu šeit veiksmīgi nospēlē aizsardzība Armands Ginters. Izprovocē Arnold Helman, saņemt uzbrukumu piezīmi un bumba mainiekam. Redzam jau 60-50, Liepāja šajā ceturtdaļā ir palielinājusi savu pārsvaru, jāspēlē pusotra minūte. Uzrukumā Latvijas universitāte, Armands Ginters saņem bumbu ļoti tūl grozam un savā stilā pagriežās pret grozu un gūs divus punktus. Redzam, ka nevarētu dot mazajam spēlētājiem bumbu Magone, viņš pats pārvar laukumu un tagad gan atdevis Jakovičam. Jakovičs paskatās uz galveno treneru Uvi Helmanu, ko spēlēs uzrukumā. Treneris liek spēlēt Dragus, Jakovičs paiet garām garboku un pats realizē plus tālo metienu. Nu jau rezultāts ir joprojām 10 punktu. Interesanti, Artur, vai arī tur jāvēro to, ka jau vai arī Ingus Jakovičs ir būs 21 punktu šajā spēlē. Jau trešo reizi pret viņu tiek spēlēts postā un trešo reizi viņš tiek apspēlēts. Līdz ar to var redzēt, ka universitāte atradus vājo vietu. Ingus Jakovičs šobrīd netiek galā ar savu pretspēlētāju, bet tieši akros tūmā. Nu, kā es Ingum tieši šo jautājumu uzdevu puslaikā, viņš teica, ka pretspēlētājam tieši Vītolam ir vairāk spēku, un viņš īsti nevar viņu tik galā, un viņu iespiež zem grozu, un Ingus īsti nezin, ko darīt, droši vien tur ir trenerim jādomā par palīdzību, par double team vai par kaut kādu veidu līdzīgu aizsardzību. Laukumā atgriežas Lauris Blaus. Un tagad, kad laukumā ir noscīti lēnāks centra spēlētājs, noteikti universitātei jācenšās spēlēt vēl ātrāk. Jāspēlē 37 sekundes tikai 3. ceturtdaļā, bet tas ir pietiekami ilgs laiks, lai izveidot labu uzbrukumu. Nu, redzēsim, kā Latvijas universitāte izmantos to, ka laukumā ir Lauris Blaus, vai drīzāk otrādā, kā Liepāja trio, bet spēs izmantot savu garo spēlētāju zem grozi, jo, kā jau Rodolfs minēja, visi mazie ārējās līnijas spēlētāji laukumā. Nu, no grozes apakšas gan Latvijas universitātei grozes būt neizdodās, Ingus Jakovičs pārvar centra līniju. Treneris Helmans bļauj stop, vēl ir 10 sekundes, un visticamāk, ka šo ceturtdaļu arī noslēgs Liepāja trio, bet ar savu uzbrukumu. Jakovičs pats met 3 punktu metienu, tas nav precīzs. Magone izcīna bumbu, arī viņa metiens nav precīzs. Un trešā ceturtdaļa noslēgusies ar 52-62 par labu Liepāja trio, bet komandai, bet mums reklāma.
redzējām pārtraukumā ļoti akrobātiskus trikus izpildīja. Latvijas universitātes karsē meitenes, uzkāpjot vairāku cilvēku augstumā, viena virs otras, ja nekļūdos, četru cilvēku augstumā meitenes izpildīja priekšnesumu, tā kā ļoti riskants, bet arī tai pašā laikā ļoti skatāms priekšnesums no Latvijas universitātes, kas nozīmē, ka Alderis Latvijas basketbolīgas zvaigžņu spēle, kuru mēs tik ļoti gaidām, būs interesanta tieši arī ar šo konkursu. Tikmēr komandas jau devušās laukumā, 4. ceturtdaļā. Nu, šobrīd lielākā problēma mājiniekiem Latvijas universitātei ir izcīnītās bumbas, jo starpība ir 18 bumbas. 32 bumbas izcīnījuši viesi no Liepājas, kamēr tikai 14 izcīnījis bumbas mājiniekiem Latvijas universitātei. Un 4. ceturtdaļā veiksmīgi iesāk Mārtiņš Dārgs, kurš realizē metienu no groza apakšas. Esam joprojām laukumā ir Ingus Jakutiši, tikpat kā bez maiņām spēlē viņš. Šobrīd jau piespēlē Laurim Blausam, bet treneri izdomājuši, kā atbruņot. Pa diviem iet virsū Blausam. Un kam tad pienākās bumba? Bumba pienākās Liepāja Triobit komandai, jo to 4. ceturtdaļā no centra ievadīja Latvijas universitātes spēlētāji. Nu redzam, ka acīm redzot, treneri Visockim nav paticis variants ar pieciem ārējās līnijas spēlētājiem. Laukuma atgriezies gan Artūrs Lūss, gan Mārtiņš Dārģis. Un pamainīja tad, kad ir taktiskie paņēmieni, tad, kad bumba tiek iespēlēt postā. Kā jau redzējām, uzreiz bija sakoja divi cilvēki uz bumbu. Un veiksmīgi epizodu universitātei aizsardzīt. Tagad jādodās ātrajā uzbrukumā. Tālī spēlē ārā uz 3 metienu līniju. Ošiņš ar bumbu, Jakovičs to pārtver. Un nesportiskā piezīme Armandam Ošiņam. Tas nozīmē, ka viņam spēle ir beigusies. Es domāju, ka piezīme ir Mārtiņam Dārģim, jo viņš tomēr no zemes mēģināja aizķert ar roku. Un par to saņem savu 4. Piezīmi. Un piezīmes ir problēma universitātes komandai. Jakovičam jāizpild kārtējie soda metieni šajā spēlē. Nu, 13. un 14. soda metieni cīkstam. Realizēt ap 2. Jums Jakovičs šodien gūs jau 23 punktus, jo izcīnīs 7 bumbas, atdevis 4 rezultatīvas piespēles un pārķērs 5 bumbas. Nu, ļoti produktīva spēle šodien viņam. Latvijas universitātei jādomā, kā atspēlēties, jo nu šobrīd 10 punktu deficit. Šeit ļoti interesanti piespēle izpildu Renārs Pagoni. Pret vairogu. Jā, kur nesaprat laikam neviens no cilvēkiem, kas atrodas zālē. Piespējas arī pats Renārs. Nu, visticamāk, ka spēlētājiem bumba izslīdēja, un diez vai viņš gribēja pret vairogu kādam iedot piespēli. Te nav nekāds šovs, te ir kārtīgi basketbola spēle, bet ar kārtīgu cīņu Artūrs Lūss realizē divus punktus, un nu jau starpība ir 8 punkti, tā kā iespējams, ka Latvijas universitāte arī lēnām un tuvosies rezultātā klāt, un ja mums paveiksies, mums būs arī pagarinājums. Šobrīd var redzēt, Mārtiņš Dārvis arī saņem laikam savu 5. personīgo piezīmi, bet runājot par Latvijas universitāti, pēdējās spēles arī pret Jēkabpils komandu puslaikā, komanda vēl bija vadībā un zaudēja 4. ceturtdaļā. Laikam Laurim Blausam ir asins parādījušās, tāpēc Lauris Blausas jānomaina. Bet turpinot par universitātes komandu, izstāst, ka spēles beigās nav spēlētāji, kurš varētu uzņemties iniciatīvu. Atceramies, pagājušajā gadā tādi spēlētāji bija veseli 3. Žans Peiners, protams, kurš šobrīd spēlē ārzemēs Ukrainā, Ukrainas augstākajā līgā. Kristaps Dārgais, kurš nu spēlē Valmieras komandā. Un arī Harijs Rubens, kuru vakardien arī varēja redzēt televīzijā spēlē Barons kvartāls sastāvā. Un šogad, jā, protams, ir palikuši pagājušā gada spēlētāji Mārcis Vītols. Mārtiņš Dārgs, bet nu, līdz šim viņiem nav izdevies mainīt spēles gaidu, kas nereti izdevās gan Žanim, gan Kristapam Dārgajam un arī Harijam Rubenim. Un tur pretī Liepājas komandā redzam, kādēļ Jevgeni Minčenko spēlē saldu nevis Liepājā. Pietiekam, laba groza apakša ir
Liepājas komandai un droši vien jaunajam Minčenko neatradās vietu un viņš devās uz saldu, kur viņš saņem diezgan lielu spēles laiku, vakar gan nespēlēja, to jau mēs noskaidrojām, bija devies mājās nokārtot vīzu, bet mēs atgriezīmies šajā spēlē un Ošiņš ir pārkāpis noteikumus, nostaigājot un tagad nu, jau uzbrukumā atkal jādodās Liepājas komandai, kuriem joprojām ir plus 8, Aterbumu, Jakovičs ir malā atpūšās, Lausis ir malā arī piespied kārtu atpūsties, jo viņam ir pārsista galva iepriekšējā uzbrukumā. Un droši vien Akteris savedīs kārtībā, aplīmēs kārtīgi galvu un Lauris dosies apakaļ laukumā. Bet 9 sekundes ir Liepājas komandai. Mums ar grozu saņem. Nīgulnieks izspēlē to ārā, ātri mēģina 3 punktu metienu, tas neizdodās un ātri uzbrukumā jādodās Latvijas universitātei. Labs sagatavots uzbrukums, laba bums, kustība, brīvs metiens. Ja, tā kā Liepāja varbūt apmierināt ar šādu uzbrukumu, protams, ka gribas iemest, bet ne jau vienmēr katru uzbrukumu var realizēt. Nu, redzam, ka pēdējā uzbrukuma nevienai komandai nav bijuši sekmīgi, ja trešā ceturdaļa iesākās pietiekami sekmīga ar daudziem precīziem metieniem, tad jau šobrīd mēs gaidām kādu gūto grozi, arī šoreiz tas neizdodās, bet te jau ir piezīmes un grozi pret Tomu Leiteri. Komandām gan nav piezīme norma un mums spēlē būs jāievad no Sānu malas. Ne no gala līnijas tomēr, tiesneši iedod bumbu Atem, kurš izspēlē garākajam spēlētājiem Leiterim, tālāk jau Krastiņš. Spēdot kombinācijas turpinājumu, Krastiņš tomēr paciet garām, mēģina pustālo metienu, tas neizdarās, pie bumbas pirmie atkal ir Liepājas komanda. Renās Magona realizē. Metienu grozu apakšā. Nu, nu, tiešām liels problēmas universitātes komandai ar savu grozu nosargāšanu. Neizdodās tik pie bumbām, paķi izdodās nostrādāt aizsardzībā, tad izcīnīt bumbu. Pretinieki realizē otros vai trešās iespējas metienas. Un tomēr nekur tālāk par 8 punktiem Sandrs Vītovs Liepājai neatļauj atrauties. Viņš realizē ar kreiso roku metienu no groza apakšu un šobrīd jau jāstrādā aizsardzībā. Magonem tālu metiens, 3 punktu vērtībā un nu jau plus 11 Liepājas komandai. Jā, tikai trešais precīzais tālu metiens Liepājas komandai šajā spēlē, bet nu, tālu metieni nav bijuši nepieciešami, jo ir bijuši ļoti daudz sodu metienu. Un Liepāja realizējis 24 no 28 metieniem, 86%, kas tiešām ļoti labs rādītājs komandai kopumā. Un Mārtis Vītols nopelna savu trešo personīgo piezīmi. Latvijas universitātē ir piezīme norma, tā kā pēc katra nākamā uzsistās soda. Liepāja trijobietu spēlētājiem būs jāstājās uz sodmetiem līnijas. Tikko devies laukumā Ingus Jakovičs, jādodās viņam atpakaļ, jo Latvijas universitāte ir pieprasījusi savu otro minūtes pārtraukumu šajā puslaikā, un tas nozīmē, ka uz spēles beigām būs atlicis tikai viens minūtes pārtraukums, kamēr Liepāja trijobietu komandai tie būs veseli trīs. Ja mēs redzam veiksmīgākās epizodes 4. ceturtdaļā. Cik labi piespēja Lošiņš iedeva zem groza darģim, un tas šo iespēju izmantoja. Redzēsim, ko Latvijas universitātes treneru korpus būs izdomājis un izstāstījis saviem spēlētājiem, jo nu jau ir lielākā punktu starpība šajā spēlē, plus 11 Liepāja trijobit komandai, un jāspēlē 5 minūtes 54 sekundes šajā pēdējā ceturtdaļā, neteikšu līdz spēles beigām, jo joprojām ticam, ka spēle var ievirzīties līdzīgā gultnē, un Latvijas universitāte var atspēlēties, redzēsim, kā viņiem tas izdosies. Kārtējā neveiksmīgā epizoda aizsardzībā neizdod sapotiet pretspēlētāju un Liepāja izcīnīja 10. Bumbu uzbrukumā. Veido kā
ārkārtēju uzbrukumu. Un Renārs Magoni ir precīzi nogroza apakšas, palielinot pārsvaru jau līdz 13 punktiem. Tas lielākais pārsvars šīs dienas spēlē. Kas notiek laukumā? Jā, Liepāja trijobiet ir pārkāpuši noteikums. Spēlētājs numuri 22, Kristaps Miglnieks, saņem trešo personīgo piezīmi. Komandai tā tikai otrā piezīme, tā kā uztraukumu nav. 16 sekundes uzbrukumā. Paties universitātei. Pie bumbas Mārts Svīdols izmēģina 3 punktu metienu. Šoreiz tas nav precīzs. Nu, visticamāk, ja metiens būtu bijis precīzs, tad 10 punktu starpība. Latvijas universitāte būtu uz maza Vilnīša, bet šobrīd atkal cītīgi jāstrādā aizsardzībā. Nu, bet labi epizode, labi izspēlēta sadarbība, pilnīgi brīvs metiens, nu šoreiz tas nebija precīzs. Mārcim Vīdolam šī spēle nav tā veiksmīgākā uzbrukumā. Ja bijuši precīzi tikai 4 no 14 metieniem no spēles, iegūti 8 punkti. Vienīgi labi tas, ka ir arī 8 rezultatīvas piespēles. Neiet pašam uzbrukumā, tad apgādā savus komandas biedrus ar labām piespēlēm. Nu, uz sodmetienu līnijas stājies ir Ate. Līdz šim viņš 2 no 2 ir realizējis. Tagad realizē arī savu trešo sodmetienu. Pietiekam labi sodmetienu smēt Liepājas komanda. Kopumā 86% līdz šim ir bijuši. Tā kā Latvijas universitātē šīs 4 piezīmes. 5 minūtes līdz spēles beigām neko labu nedos. Ja būs jāmet sodmetienu, tad zinām, ka Liepājas komanda tos realizē pietiekami veiksmīgi. Bet šeit vēl viena neveiksmīga epizode Latvijas universitātē. Neizdodas ievadīt bumbu spēlē no galva līnijas. Un Liepājai vēl viens uzbrukums, lai palielinātu pārsvaru vēl vairāk. Pārsvars šobrīd jau 15 punktu. Un jo tuvāk nāk spēles beigi, jo diemžēl Latvijas universitātei, bet labi Liepājai rezultāts starpība pieaug diezgan droši. Un Liepāja jau bet izmanto to, ka viņiem ir pietiekami liels pārsvars, savus uzbrukumus spēlē pietiekami ilgi, atstājot visu uz pēdējām sekundēm. Un ja izdodās gūt grozi, tad, zinām, Latvijas universitātei tas ir tāds, katrs šāds grozs ir kā mazs trieciens. Un šobrīd jau plus 17, bet mūsu sodmetienu līnijas būs jāstājās Klāvam Strazdiņam. Liepāja ļoti veiksmīgi veido savus uzbrukumus, tieši kā jau tu pareizi minēji, pacietīgi izspēlē, atrod labāko opciju, atrod labāko metienu, un tāpēc arī metienu precizitāte ir krietni augstāka. Un ja komanda no spēles met ar 60% precizitāte, nu tas tiešām ir ļoti augsts rādītājs. Liepāja bijuši precīzi 20 no 34 metieniem, nu, tas tiešām ir ļoti, ļoti labs rādītājs. Kau Ingus Jakovičs ir bumba pret Mārci Vītolu, piespēlē Batenu, kurš mana, ka metīs 3 punktu metienu, to viņš neizdara. Viņš piespēlē Leiterim, kurš nogrozā pa šrūdās, šoreiz gan Latvijas universitāte pati savāca atlicošo bumbu. Mārcis Vītols piespēlē Lūsim, Lūs atdod to atpakaļ Vītolam, Vītols dodās cauri un ļoti veiksmīgs metiens pāri visu rokām un atkal samazināt nedaudz starpību, jau līdz 14 punktiem. Piezīme Klāvam Strazdiņam, tas nozīmē, ka Atam būs jāstājās uz sodmetienu līnijas, ja pirmos 4 sodmetienus viņš šodien ir iemetis. Tad redzēsim, kā viņam izdosies vēl šie divi metieni. Nu, Latvijas universitāte jau riskē, mēģina ar dažādiem presingiem atņemt bumbu, nu šoreiz nepārāk veiksmīgi. Klāvs Strazdiņš bija iespieduši ar Mārts Vītola ārkārtēju slazdā, bet nu, pārkāp noteikums un tā vietā, lai atņemt bumbu, dod Liepājniekiem iespēju vēl palielināt rezultātu starpību. Nāc Sāt ir precīzi sabos metienos, viņš ir realizējis visus 6 savus sodmetienus un šodien guvis 13 punktus. Viņš cīnīs arī 9 atlaikušās bumbas. Liepāja trijobiet garākais spēlētājs Toms Leiters saņem tikai savu pirmo personīgo piezīmu arī. Liepājai šobrīd ir piezīme norma. Bet uzbrukumā Latvijas universitāte kļūda piespēlē.
Un atkal uzbrukums Liepāja trio, bet komandai Visockis Rubens gan norāda. Sēdzam pa visu laukumu, bet tajā pašā laikā uzreiz pieprasa minūtes pārtraukumu. Un, ja mums būs iespēja, mēģināsim paklausīties arī, ko pārtraukumos runā abu komandu treneri. Armands Sošiņš un saprotam arī šādu maiņu. No komandas septiņām pārķertām bumbām Armandam ir pārķerts 5. Un ņemot vērā, ka komandai ir 16 punktu deficīts un jāmēģina pārķert bumbas, tad Armands noteikti ir viena no labākajām izvēlēm šobrīd. Liepājnieki ļoti neveiksmīgi pārvar universitātes presīgu un var veidot savu kārtēju uzbrukumu, kad līdz spēles atvienās līdz 4. beigām palikušas 3 minūtes un 13 sekundes. Un Armen Šošiņš dodās pār laukumam, iespēlē Nikam Saknītim, kurš veiksmīgi realizē pusstāvo metienu, dodot nelielu cerību stariņu arī Latvijas universitātei vēl. Spēle izlīdzināt un varbūt pat uzvarēt. Un galvenais tagad jānostrādā ļoti pacietīgi aizsardzībā, jo, protams, ka Liepāja trio, bet savu uzbrukumu ievilks cik vien garu var. Ar dažādām izspēlēm, ar vairākiem kļūdiem. Atlikuši 3 sekundes, Migulniekam bumba, jāmet tāls metiens, tas nav precīzs. Un bumbu savāc Liepāja trio, bet komanda. Un Latvijas universitātei atkal 24 sekundes jāstrādā pacietīgu uzbrukumā. Redzam, ka iet diviem spēlētājiem virsū. Toms Leiters saņem bumbu zem groza, atspēlētu atem. Ingus Jakovičs saņēmis piespēlu mēģinu 3 metienu, tas nav precīzs. Jā, bet tā bija kārtējā pavirtšība no universitātes spēlētājiem. Nu, šajā reizē bumbu nesavāca garie spēlētāji, šajā reizē bumbu savāca ārējās līnijas spēlētāji. Tas nozīmē, ka kāds no mazajiem spēlētājiem neatbloķēja savu cilvēku un atļāva Liepājniekiem izcīnīt vēl vienu bumbu. Nu, ja universitāte vēlas pacīnīties par uzvaru, tad šādas kļūdes nu, nevar pieļaut tik tuvu spēles beigā. Un Kristaps Migulnieks. To arī pierāda viņš. Viņš atbild ar precīzi 3 punktu metienu, neļaujot un tomēr 2 punktu tiek ieskaitīt. Neļaujot universitātei pietuvoties rezultātā. Marts Vīdols tomēr nepadodās un realizē tālmetienu. Iespējams, ka Mārcim tas šodien bija pirmais tālmetiens. Jā, tieši tā arī ir. Un šo ierodas tātad viņš nav līdz šodien lietā. Viņš gan izmetis bija pirms tam 5. Pirms tam 4-0-5 metiens bija precīzs. Jāspēlē vēl 93 sekundes, 4-4, nu jau droši varam teikt, ka līdz spēles beigām, jo 13 punktus pusotrā minūtē. Jā, nu un atkal, mazais spēlētājs iesgāja un izcīna bumbu. Tas atkal ir Arts Ata, un viņš izprovocē Armandu Došiņu saņem 5. Personīgo piezīmi. Nu, vienmēr jāatcerās, basketbols tomēr ir komandas spēle, un nepietiek ar to, ka garie spēlētāji tikai atbloķē un izcīna bumbas. Arī mazajiem spēlētājiem visas spēles garumā ir jāatbloķē savu cilvēku, lai nerastos šādas situācijas, ka pretinieku komanda var uzbrukt vairākas reizes pēc kārtas. Ate joprojām realizē visu savus sodmetienus. Jāspēlē minūti 20 sekundes, plus 15 Liepājai. Latvijas universitāte gan nepadodās, vēl mēģina būt savus punktus. Varbūt tomēr izdodās pieraut rezultātu starpībā. Šoreiz tas nav veiksmīgi. Ate dodās pāri, atdod bumbu Jakovičam, rāda spēlēt kombināciju ragi.
Garie spēlētāji īsti nesadzirdz, sabloķējā savā starpā pie spēlātēm. Jakovičs pēc bloka ar leiku jāspēlē uz stūri un nevarcīs 3 punktu metiens. Bumbi cīna Latvijas universitāte un piezīme. Es ticamā, ka Renāram Magonim. Renāram Magonim. Jā, nu, vēl gan jāspēlē 55 sekundes, bet nu, domāju, ka šajā spēlē maz ticams, ka uzvarētājs mainīsies. Visticamā, ka Liepāja trio, bet izcīnīs uzvaru. Un atskatoties uz spēli, mēs jau arī visas spēles garumā esam par to runājuši. Nu, 22 bumbas vairāk ir izcīnījuši liepājnieki. Un, tas, un tā noteikti ir bijusi lielākā starpība starp šīm komandām. Nu, jo metienu precizitāte liepājniekiem nav īpašs pārsvars. Arī citos statistikas rādītājos nav tādas starpības, kādas tas ir pie izcīnītajām bumbām. Lai arī, protams, redzam un zinām, ka Latvijas universitātē ir problēmas ar sastāvu. Arī redzējām vairākas epizodes, kur tieši mazie spēlētāji neizdarīja savu darbu, neatbloķēja. Nu, kā piemēram šajā epizodē, kārtējo reizi pie bumbas tiek liepājnieki. Mazie spēlētāji, nevis Latvijas universitātes spēlētāji. Atlikušas 20 sekundes. Precīzs tāmetiens Nikam Saknītim, bet nu, izskatās, ka tas arī būs viss. Nē, vēl precīzs trīs pometiens arī Dimitrijam uz galam, bet tas tikai maina spēles gala rezultātu. Un Liepāja trio, bet izcīna uzvaru ar 81-73. Basketbola kluba Latvijas universitāte, galvenais treneris Artūrs Visockis Rubenis. Pirmā ceturtdaļa izdevās ļoti veiksmīgi, spēles vidus nepārāk veiksmīgs un tomēr uzvarējā ceturto ceturtdaļa. Kas notika spēles vidū? Nu, tas jau mums tā regulāri ir šajā sezonā, ka mums vienkārši ir pamaz spēka pietrūkst. Pietrūkst spēka, mēs nespējam noturēt to intensitāti. Mēs varam uzvarēt tad, kad mums ir, mēs spēlējam agresīvu aizsardzību, kad visi spēj norotēt, mums visu laiku jācīnās ar
10-20 kg smagākiem, 10-20 cm garākiem vīriem laukumā. Un tas prasa daudz spēku un vienkārši tajā vidusdaļā kaut kur nu, pietrūkst viņi. Pietrūkst un beigās uz tām emocijām, tad vēl beigās atsitām tur. Bet tas ir galvenais. Tas arī pret Jēkabpili pietrūka, vienkārši pietrūka fiziskā spēka. Bija gaidāms, ka Liepāja nospiedīs vairāk groza apakšu, bet Laura Blaus pietiekami labi nosedzāt. Mazais spēlētājs Ingus Jakovičs daudz sameta un labi nospēlēja šodien. Nu jā, nu, kā teikt, kā lai saka, vienu ļaunumu apturējām, otrs izpaudās. Nu, abi divi viņi mums bija jānosedz, un tās bija mēģis. Viņi šīs komandas līderi, bet nu, ar apakšu it kā pa lielam pirmajā puslaikā tikām galā. Otrajā puslaikā viņi daudz vairāk to izmantoja, un kā lai saka, mums arī to gabarītu tur pietrūka. Bet nu, Jakovičs, jā, protams, viņš gan sameta pats punktus, gan arī izveidoja to praktiski. Viņš bija tas, kurš veidoja viņu uzbrukumu, jo pozicionālā spēlē viņi nemaldos tā punktus nemaz neguva. Ko teicāt maziem spēlētājiem? Jo redzējām, ka spēles gaitā nevis tieši garie neatbloķēja, garie labi atbloķēja metienus, bet bums izcīnīja Liepājas mazie spēlētāji uzbrukumā. Nu jā, nu, ja mūsdienās ir kā, nu, vecajos laikos nebija mazie spēlētāji maz rebounds savāc, tāpēc, ka nebija 3-punktu metienu līnijas. Tagad ir 3-punktu metienu līnija, viņi ir vēl kļuvusi vēl tālāk, un kā ir 3-punktu metienu stāvi, tā arī bumba tālu atlec, un tiem mazajiem ir, nu, tas kad pa spēli tiek izmest varbūt vairāk tie 2-punktu metieni, viņi tajā brīdī atslābst, un tajā brīdī, kad tiek izmest trīnīs, tad viņš neatbloķē savu cilvēku. Nu, protams, kad mēs bezspēdā strādājam, mēs arī sakam cilvēkam, bet tas jau jāaudzina no mazām dienām. Kad gaidāms kāds gaismas stariņš spēlētāja Lazaretas jomā? Nu, mums visu laiku ir tā, ka viens atnāk un atkal viens aiziet. Nu, sanāk tā lai viens izvesuļojas, otrs jau atkal sadraumējās. Bet tagad mums ir Pēters Reiķis ārā, bet nu, ceram, ka ja Rihards Zebergs būs nākošu nedēļu atpakaļ. Un patiesībā, ja skatās tā kopumā, tad pa šo šis laiks ir arī devis daudz ko tiem spēlētājiem, kas varbūt netiktu rotācijā. Tad, ja tie spēlētāji būtu ierindā. Tā kā es domāju, ka viņi atgriezīsies, tad mēs kļūsim vēl tikai stiprāki. Nu, tad nākamajā spēlē uzvar, treneri. Un tas bija Latvijas universitātes galvenais treneris Artūrs Visockis Rubens. Ar jums kopā šovakar bija es, Artūrs Portnovs, un mans kolēģis Rudolfs Rozīts. Visiem jauku vakaru un rītā priecīgu svētku. Atā!